Skaista rudens diena. Jaunumi mūs ir sasnieguši ātrāk nekā parasti. Šodien paskatīsimies, kas tad mums īsti ir jauns, kā tas darbojās un ko mēs esam izpētījuši, kā viņš darbojās un ko mēs jums iesakām ievērot. Te laivā iekšā ir daudz labas Garmin elektronikas un šobrīd mēs ņemam no stendu, lai pirmo reizi oficiāli prezentētu jums jauno Garmin motoru, kurš saucās Garmin Force Kraken. Mazs mirklīts viņš būs pieejams visu acīm. Kompakts, jaudīgs Krakens ar 75. kāju, ar foršu uzstādīšanas leņķi. Paskatieties, viņš uz laivas stāv taisni. Kāja ir nevis kaut kur tur, viņa smuki nolaižās lejā. Nav nekādas estekādas. Ieliekam vēl atsaitīt, un viss ir vienkārši super. Hop, hop. Un mēs esam gatavi joņot. Motors lieliski pilda savu darbu no viedokļa. Palikt uz vietas, mēs redzam, cik labi smuki mainās gan ātrumu. Viņš pats labi regulē, ar kuru ātrumu viņš strādā. Atšķirībā no citiem motoriem, viņam ir tāda ērta podziņa. Ja gadījumā jums motoru tūmā nav ekrāna, ar ko ieslēgt enkuru un, piemēram, pedāls un pulci salonā, bet jūs esat priekšā, tad reku ir podziņa, ar kur var ieslēgt enkuru režīmu. Tā forša feature. Tā kā mums tagad ir plāns parādīt, kā Krakens strādā darbībā pa īstam, tad mēs mēģināsim darīt to, kas saucās ķersim zivs kopā Krakenu. Pastīsimies, kā mums tas izdosies. Vai te vispār ir zivs? Nesam copējuši kad mēnesi Rīgā. Tā kā mēs te noparkojušies esam, klusi un forši, bet īsti apkārt neko neredzam. Un tas ir diezgan labi izskaidrojums, kāpēc mēs neko īsti neredzam, jo izskatās kupējā straubi pašvaki. Mēs varētu sākt meklēt zivs. Un te mums lielisks palīgs šajā režīmā atkal būs kas? Tas pats Krakens. Mums ir vairāk veidi, kā to darīt. Mēs to varam darīt gan no ekrāna, piemēram, tur palielināt viņam, atcelt viņam to enkurošanos, palielināt ātrumu, palaist propelleri, uzlikt headingu, uz kurien iet, un pateikt, ej uz turien, un viņš tur tagad ies. Bet ir arī otra versija, kur es lietoju daudz biežāk, un tas ir šis lieliskais Garmin pedāls, kur mēs lietojam jau kopš parastā Force laikiem, jo ar viņu ir ļoti ērti paliekt vēl lielāka ātruma un dosim grīdā. Aiziet, pasties, kā mēs braucam. Neesam pat grīdā ar 8. ātrumu. Vai mēs dzirdam, kā sāk strādāt motors? Laikam nē. Baigais klusums. Nu, ko tad dodamies klusām meklēt zivs? Nu, redz, piebraucām mazliet tuvāk krastam. Pa kādai bildītē parādās gan sanskatā, gan arī laivskops sāk rādīt, ka kāda dzīvība viņš šeit tuvumā ir. Un mēs joprojām neesam noņēmis kāju no pedaļa. Ļoti ērti. Motors strādā klusām, jaudīgi. Tas ir tas, ar ko Krakens ir lielisks. Viņš patiešām strādā klusu un jaudīgi. Šobrīd mēs braucam ar 8. ātrumu. Laivas ātrums pēc apgriešanās tagad ir 3,5 km/h. Laivā klusums pilnīgs. Tā, izskatās, ka tā mūsu pirmā vieta nav sevišķi veiksmīga. Ja mēs gribam ne tikai iefilmēt motoru, bet arī paķert kādu zivi, lai redzētu to motoru darbībā, tad mums jāmaina vieta ir. Man vairāk cilvēki skatījušies uz to motoru un teikuši, baigi resnā kāja,
baigi, vai viņi nav grūti iecelt un izcelt. Ziniet, es arī no sākumus viņu tā jocīgi skatījos. Pastīsimies, cik grūti viņi ir izcelt. Motors pats pagriežās uzreiz tajā virzienā, kurā viņš ir jānogulda, ko mēs esam ieprogrammējuši. Mēs viņā vienu roku mierīgi paņemam un noliekam. Kas ir svarīgi paskatīties, tad, kad mēs viņu šeit liekam nost, lai viņš tiešām iefiksējās līdz galam. Tagad viņš ir līdz galam. Noklikšķēji ir vietā. Tas nebija grūti. To var izdarīt ar vienu roku. Pēc tam pastāstīšu jums, kāpēc viņam ir tik resna kāja. Izskatās, ka te ir mazliet vairāk zivi nekā bija tur. Tātad te mēs varam arī kaut ko noķert. Tad jau ir jādara tas, kas jādara, jāliek iekšā krakens. Pastīsimies, cik tas ir sarežģīti. Teiksim, kā ir. Paņemam, vienkārši nospiežam un vienkārši ieliekam. Viņš pats savā vietā nostāsies. Mēs esam sliktā vietā, man nav ne pedāļi nekā. Nospiežam ankuru un stāvam. Tagad mēs izdarīsim tādu jau, ka tādu mazliet mērķtiecīgā gājienu. Es gribu noiet gar tiem stabiem. Un ko es izdarīšu tagad? Es tagad vienkārši apsēdīšos, paņemšu savu mīļo krakenu, kurš man tik ļoti patīk. Iziešu ārā no ankurmodes, mazliet pakustinot pedāli un sākšu braukt. Es tagad nobraukšu lejā līdz tiem stabiem, līdz tai stabu apakšai, uzlikšu pilu gāzi, lai skrien. Pasties, kā viņš joņo. Labs ātrums, ne? Gandrīz glisē izcēlāmies. 6,5, 6,6, 6,7, gandrīz 7 km/h mēs spējam attīstīt. Un rekā Garmin sanskatos smuku var redzēt gan stabus, gan zivs. Tad forši Garmin diena. Varbūt pat dabūsim kaut ko garšīgu. Kā man patīk šitas darbs. Tas ir vienkārši fantastiski. Ķert zivs un vēl dabūt kaut ko garšīgu. Mēģinam! Un tagad tā viltība, kur es gribētu mēģināt. Es nekad neesmu gar šiem stabiem ķēris. Es nemānos. Lai šī ir ļoti populāra vieta, es nekad to neesmu darījis ķēris gar šiem stabiem. Un man ir interese tagad to izdarīt kopā ar krakenu. Es uzlieku headingu, es ieslēdzu throttle un nolieku ātrumu lejā šobrīd, bet tas ir tikai sākums. Es domāju, ka mēs tagad esam diezgan pareizā virzienā. Tagad mēs uzliksim viņam cruise kontroli. 0,2 km/h, manuprāt, ir ok. Pastīsimies, kā kamēr mēs te pļāpājam un ķeram zivs, vai mūs kāds ir spējīgs uzvest augšā vai nē. Viņš tagad bišķi padomās, un tagad viņam ir jāsāk braukt. Kā mums tur lampiņas mirgo, ātrumu mainās, krakers mūs vedīs tagad gar tiem pāļiem. Un neko citu mēs neesam izdomājuši, kā vienkārši uzlikuši, kur mūs jāved. Nu re, mēģināsim noķert kaut ko vēl. Būt kā būdams, mēs esam sākuši savu lēno kustību. Tagad laiva lēni, smuki par spīti tam, ka vējši no turienes straumi. No turienes mēs tagad pavisam lēnām mierīgi. Un varētu teikt, ka pat bez skaņas gar šiem pāļiem kustamies uz priekšu. Atliek tikai iestādīt kaut kādu mērķierīci un darboties. Labi. Skaties, kamēr mēs te eksperimentējam, 30 metrus esam nobraukuši. Nu ko, brauksim, pameklēsim vēl kādu vietu. Kraken pults. Neatšķirās no Force pults. Tāda pati. Ja esat pieredzējis Garmin lietotājs, viss būs tieši tikpat vienkārši, kā bija līdz šim. Tiem, kas nav redzējuši, noteikti patiks šitā te viena feature. Tagad šobrīd mēs braucam ar pedālu, pārvietojamies uz jaunu copas vietu. Bet tāpat iespēja ir darām arī citā veidā. Un, piemēram, mēs darām tā, ka šobrīd mēs ieslēdzam motoru, viss kārtībā, mēs braucam, mēs pagriežam pa kreisi, redz, viņš pagriezās pa kreisi, ja? Bet tagad mēs gribam, lai viņš tomēr brauc mums uz turieni, un ko mēs izdarām, nospiežam šo podziņu, piespiežam un parādam uz turieni un palaižam vaļā. Un ko mums dara motors? Pasties, motors mūs griež atpakaļ uz turieni. Ja jums ir pareizi nokalibrēts Garmins, tad šī funkcija jums pat parāda grādus, uz kurien jūs esat notēmējuši. Redz, 3, 4, 9. Gribat pamainīt?
Lūdzu. 3, 4, 1. Nu, iesim bišķi kreisāk. Nebrauksim tam citam cilvēkam virsū. Forši feature, ja? Atceramies, tad nospiežam virzienu bultiņu. Saucās heading lock vai sauc kā gribi. Virzienu fiksēšanu. Un, ja mēs tagad izdomājam maukt iekšā sienā, tad mēs daram tā. Nospiežam šo podziņu un parādam uz sienu. Ko dara Garmins? Pasties, mēs tūlīt ieskriesim sienā. Jo, ja saimnieks saka, Krakens dara. Viss tas ir baigi forši, bet sienā mēs nebrauksim, brauksim ķert zivs. Tāpēc es pārņemu vadību ar pedāli, cik tas notiek tieši tik vienkārši, kā uzlikt kāju uz pedāļu un braukt tālāk. Kluss, ātrs, jaudīgs. Tur vienkārši prieks lietot. Un visu to mēs varam veikt arī pa Wi-Fi, caur Wi-Fi komandu tīklu. No jebkura ekrāna laivā. Vai tas ir ekomaps, vai tas ir GPS maps. Varam mierīgi strādāt, nekādu vainu. Pasties, kā viņš pats nostājās smuku vietā. Viss. Forši, vai ne? Varam piespiest ēnkuru un sākt strādāt. Māziņš. bet uz ko es viņu dabūju? Redzi? Salīmējām. Apiņā. Jaunums Latvijā saucās. Ņem viņu, nu. Kraken motori ir pieejami divās krāsās. Baltā krāsā un melnā krāsā. Tas vairāk ir tīri dizaina variants. Tam nav tieši sakara ar salsūdeni vai saldūdeni, jo abi šie motori ir lietojami salsūdenī pēc Garmin specifikācijas. Tas ir vairāk dizaina jautājums, kāds jums laivai gadās. Vai jums patīk balts, vai jums patīk melns. Melno motoru komplektācijā nāk līdz tas, kas nenāk baltajiem. Tas ir šajā vietā nāk GT56 devējs ar visām frekvencēm, gan 2D, gan downscan, gan soundskatiem un labākajā Garmin kvalitātē. Kāju garumi ir pieejami 63, šis ir 75, vēl bija 93 colu kāja. Bet kas man patīk ļoti Krakenam, tas kājas resnums. Tas kājas resnums nav tāpēc, ka viņi būtu izturīgāki vai vēl kaut kādi. Tur ir pavisam cita ideja iekšā. Šeit ir paredzēts stiprināt laivskopu devēju. Šeit ir iespēja pielikt gan speciālo kronšteinu, pie kā stiprināt laivskopu devēju, gan arī pašu laivskopu devēju tiem, kur grib strādāt tīri ar trollingu motoru. Tālāk, kas ir pa jotu, redz, šeit ir viens korķīts, otrs korķīts, trešais korķīts. Tie ir gumijas blīvējumi ar speciālu korķīti ieskrūvēti, lai no šī devēja vadu varētu ielaist tieši trollingu motoru kājā, un mums nekas nekur neplīvo pa gaisu. Nekas nekur neplīvo pa gaisu. Tas ir vienkārši fantastiski, jo šī rasnā kāja arī palīdz vieglāk izvilkt motoru no ūdens. Viņai ir arī savs zināms svariņš, kas palīdz to motoru vieglāk pārmest pāri. Nu, mums galīgi nav jāuztraucās par viņas izturību. Kas vēl man ļoti patīk Krakenam, tas, ka šis mēsls, kas ir uz motoru kājas, ir uztaisīts regulējams, bet viņš ir uztaisīts fundamentāls. Es atceros, ka ir bijuši motori, kuri tur ir jāgrūza un jāplikšķina, kamēr viņi tur iestājās savā vietā, kamēr apgrieziena skaitītājs māk atrast, kur viņi ir. Tad Garminam šis ir uztaisīts ļoti vienkārši. Tu viņu palaid, iemet ūdenī, viņš pats nostājās savā vietā. Un augstumu var regulēt attiecīgi kā nepieciešams.
Vēl Garmin var ieprogrammēt vēl ko ārā tajā brīdī, kad mēs nospiežam pedālu, uz kuru pusi viņam griezties. Vai dzenskruvu stāv uz to pusi, vai dzenskruvu stāv uz šito pusi. Kas vēl Garminam ir forši? Visas šīs viegli bojājumās detaļas, deguns, devēja aizsargs, kurš nāks melnajiem, ir pieejams vienkārši veikalā uz vietas, vai arī pasūtāms ļoti īsā laikā, ja mums gadījumā viņas nav uz vietas. Tieši tāpatās ir arī ar šiem mezgliem, kas saucās gadās cilvēki kaut kur aizķer kaut ko, sabojā galvu motoram. Tā nav problēma. Šīs visas rezerves daļas ir pieejamas no kataloga un ļoti vienkāršā veidā. Kas vēl ir Garminam labs? Šajā laivā konkrēti mēs neizmantojam montāžas plati, bet šis motors nav tik smags vai tik liels, ka viņi nevarētu celt un likt iekšā. Ir cilvēks, saka, es negribu tur motors, man tur tens jāpāršķir vēl kaut kas. Nav tas gadījums. Šeit ir quick mount brackets, saucamais. Jaudīgs, priekš šī jaudīgā motora. Un ļoti viegli ieliekams, ļoti viegli noņemams. Tas ir, ja vēlaties. Un vācis te arī ir rozetes mums arī pareizās. Tā kā, ja gribat likt viņu uzņemam, noņemam, tā arī ir lieta. Kas vēl man ļoti patīk un kur es redzu korelāciju, šie motori ar to 60 un to 63 kāju, 63 viņiem nāk, precīzāk sakot, varētu būt ļoti forši motori tādām laivām 440, 460. 12 voltīgais motors pie 450 garuma laivas, viņš jau tāds uz robežas ir, vai viņš pavilks vai nepavilks. Šitas pavilks noteikti. Un tagad mūsdienās, kad 24 voltu litija akumulators ir tikpat liels kā kādreizējais Svin 120. Un pie tā Garmin patēriņa, kurš ir, var teikt, nekāds. Es jums teikšu godīgi, riktīgs šedevrs, kā jau Garmins. Sekojiet Eholots.eu, sekojiet mūsu kanālam. Būs vēl apskati. Šitas rudens ir bagāts ar interesantiem jaunumiem. Slēdzam ārā. Garmin, atā!